Re! Viss ēters ir te! Laikā no Ziemassvētkiem līdz jaunajam gadam mainīti vairāk nekā 400 reģionālo autobusu maršrutu visā Latvijā. Daļā no tiem atklāti jauni reisi, savukārt daļā tie ir slēgti. Par pasažieru skaitu tendencēm, arī jaunām reģionālo autobusu pieturām Rīgā un arī citām aktualitātēm. Jau to daļu intervija ar autotransporta direkcijas vadītāju Kristiānu Godiņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Īsumā arī izstāstiet, lūdzu, šo, kādas izmaiņas, cik pamatīgas ir pašlaik maršrutu tīklā jaungada brīvdienās, un tas ir regulāras vai īpašas ārkārtas izmaiņas? Tas ir regulārs. Mēs pielāgojamies situācijā attiecībā uz svētkiem. Tas līdzīgi kā ir uz neatkarības svētkiem vai skolām brīvlaiks vai jaunais gads. Un arī šī gadījumā no rītdienas līdz 1. janvāriem būs izmaiņas 400 maršrutu tīklos, 400 maršrutos. Un tā pamatdoma ir paskatīties iedzīvotājiem vai no autotransporta direkcijas mājaslapā vai 1188 pirms dodās ar sabiedrisko transportu, lai nesanāk negaidīts pārsteigums. Jo atsevišķos gadījumos tiek mainīti kursēšanas laiki, tie kas maršruti, kas ir veidoti tieši skolu vajadzībām vai darba vajadzībām, viena daļa reisu tiek attiecīgi samazināta un viena daļa reisu attiecīgi tiek palielināta. Tā kā galvenais pavērot līdzi, paskatīties vai izvēlēties laiks ir tāds, kur būs autobus pieejams. Tas pašiem jāskatās, mēs 400 reisus šobrīd neuzskatīsim. Mēs neuzskatīsim. Nē, neuzskatīsim gan, bet decembris krietni sniegots arī ar zemām gaisa temperatūrām, kas, protams, nozīmē aplidojušas ceļus. Kā ir izdevies nodrošināt, lai autobusi laikā pienāk, laikā attiet, un vai arī kaut kādā veidā notiek koordinācija ar ceļu tīrītājiem? Izjutām. Mēs izjutām šo ziemu visā krāšņumā, jo ziemā bija ne tikai liels sniegs, bet strauši atkusnes, atkala, kas atkal sarežģīja braukšanas apstākļus, un atkal liels sniegs, var teikt, divi tādi lieli puteņi. Un mēs komunicējam gan ar autoceļu uzturētāju, gan valsts ceļiem, un ar pārvadātājiem. Pārvadātāji dod šo informāciju autoceļu uzturētājiem par ļoti grūti izbraucamiem vai neizbraucamiem ceļu posmiem. Situācijas, kad reizes tiek atcelts neizbraucama ceļa dēļ, bija salīdzinoši maz, bet salīdzinoši daudz bija kavējumi. Un kavējumi liela daļa bija saistīta arī ar tiem reisiem, kas iebrauc Rīgā vai izbrauc no Rīgas dēļ sastrēgumiem. Jo Rīga tajā brīdī, kad uzsniegs sniegs, pat ja neliels sniegs uzsniegs, man liekas, visas mašīnas stāv. Un šeit ir šo protams, izjūt autobusu, jo autobusu joslas nav nemaz tik daudz. Un tas sastrēgumā uzreiz jūtams. Vēl viens iemesls, par ko runāt iespējams saistībā ar tādu nospriegojumu uz reisu organizēšanu, ir COVID certifikāta nepieciešamība, kā mēs zinām, arī šajos šoferu darbos. Kā ir ar autobusu vadītājiem šajā gadījumā? Gan vakcinācijas aptvēra certifikāta esamība un vai nācies arī kādu atstādināt no pienākumiem tieši tā neesamības dēļ? Kopumā es gribētu pateikt lielu paldies pārvadātājiem un arī pašiem darbiniekiem, kuri apzinīgi piegāja šim jautājumam. Un pēdējā pusotra mēneša laikā bija ļoti strauši vakcinācijas skaita kāpums. Un uz šo brīdi ir 3,7%, mazāk kā 4% autobusu vadītāji, kuriem nav sadarbības spējīgas certifikāts un kuri ir pārtraukuši darba attiecības. Vai nu paši pārtraukuši vai uzteikts darbs. Un kāda ir situācija ar pasažieru skaita tendencēm šogad? Braukts vairāk, mazāk, cik intensīvi? Jāsaka tā, ka 21. Gads mums pagāja viss gads Covid zīmē, un ja mēs paskatāmies uz pasažieru skaitu pret 19. Gadu, kas mums ir tas labais gads, kas bija pēdējos gados vislielākais pasažieru skaits, tad pasažieru skaita kritums ir 40%. Ja darba dienā 19. Gadā vidēji mums bija aptuveni 100 tūkstoši braucēji, tad šobrīd tie ir 50-48 tūkstoši, un tā starpība ir visai liela. Ja mēs paskatāmies uz 20. Gadu, tad ir mīnus 20% no braucēju skaita. Tomēr vēl mazāk. Jā, bet jāņem vērā, ka 20. Gadā mums janvārs un februārs bija pilnie mēneši, kas vēl nebija Covid skartie mēneši, un tie bija rekord mēneši, salīdzinot vēl pat ar 19. Gadu. Tā kā Covid atstājis ļoti jūtamas sekas, un arī atstājis sekas, pavisam īsi, arī pasažieru pārvietošanas paradumos. Ja agrāk cilvēki ļoti izteikti darba dienas, brauc no pirmdienas līdz piekdienai uz darbu, tad šobrīd ir var redzēt, ka viena daļa strādā daļēji mājās, daļēji uz vietas darbā, un tas ir jūtams arī pasažieru skaita izmaiņās. Viņas ir visai salīdzinoši straujas. Pasažieru kritums, protams, neizbēgam, nozīmē arī finansiāls zaudējums pārvadātājiem. Cik tad liela palīdzība no valsts ir nepieciešama?
Tā palīdzība bija nepieciešama dēļ Covid divas reizes, un abas divas reizes finansējums tika piešķirts. Viens finansējuma daļa tika piešķirta šī gada pirmajā pusē, otra daļa ar visai lielām aicinājumiem gaidīšanu gada pašās beigās. Jebkurā gadījumā var saprast arī nozari, kura uztraucās, ka tā neskaidrība ir par šo piešķirmo finansējumu, un tikai pēdējā mēnesī tas jautājums tiek atrisināts. Mēs esam vienmēr aicinājuši, veidojot budžetu, ieklausīties mūsu prognozēs. Par cik lielām summām mēs runājam? Mēs šobrīd runājam, jau kad zaudējuma sekšanai nepieciešamā summa vairāk kā 100 miljonu, no kuriem Covid ietekme ir aptuveni nepilni 20 miljonu. Tātad vairāk nekā 100 miljonu, lai sektu zaudējumus? Lai sektu visus zaudējumus, gan autobusos, gan vilcienos, un dēļ Covid dēļ, tad ir aptuveni 20 miljonu, kas ir tas finansējuma ietekme. Šajā kontekstā mēs runājam ar jums arī par komerci. Reisiem un par subsidētiem reisiem attiecīgi. Kā ir ar šo biznesa nišu? Vai tajā ir saskatīta kāda perspektīva, ko saka pārvadātāji, ko saka cilvēki? Vai tiešām arī novērtē šo citu pārvadāšanas modeli? No piedāvātajām līnijām, un šobrīd tās piedāvātās līnijas salīdzinoši daudz, mums komerces pakalpojums sniedz divās. Daugavpils līnija, kur brauc joprojām divi pārvadātāji, Igaunijas uzņēmums Lux Express un Daugavpils autobus parks. Un nu, tur neesam saņēmuši signāls, kad būtu vēlme pārtraukt vai mainīt. Bet nu, plāns ir, ka būs vairāk šoreiz ar janvāru, ja? Vai joprojām? Ne, vēl izstāstīšu līdz galam. Un otra līnija mums ir Salaspils, ko apkalpo galsbus, tie strādā uz komerces principiem. Mums bija arī Olaine balstīta uz komerces principiem, arī Jūrmalas vilziens, arī janvāru bija plānots Sigulda, Ogre un Jelgava. Bet uz šīm trim līnijām šobrīd pieteikumu nav, un tie pamat iemesli ir tiešām saistīts ar pasažieru skaita kritumu. Un pasažieru skaita kritums par 30 vai 40% komerces pārdājumos padara uzņēmumus uzmanīgus. Tad nebūs plaša prakse šādu komerces reizi? Es domāju, ka būs plaša prakse. Es ceru, ka Covid beigs savu dzīvi Eiropā un Latvijā. Un, pēc tam? Un es domāju, ka visticamāk, tanī brīdī, ka pasažieru skaits atgriezīsies kaut vai par 20% vairāk nekā šobrīd, tanī brīdī šīs līnijas, manas minētās līnijas, jau kļūst komerciāli ļoti interesants. Tāpēc, ka tur ir vienmēr bijis arī vairāk braucēji nekā citās. Covid daudz ir pamudinājis autobus vai trolejbus vietā izvēlēties taksometru, tad, kad pārvietojas par pilsētu, bet no pēdējā laikā ir jūtama tāda šķiet saspringta situācija tieši taksometru jomā. Tiek prasītas valodas zināšanas šoferiem, tā ir likuma prasība. Šoferi ir daļa aizgājuši prom arī Covid certifikāta neesmības dēļ, un tad sajūta, ka nu, arvien grūtāk to taksi dabūt. Tur ir vairākas lietas. Viens valodas prasības, tas jau ir vairākus gadus, tas nav nekas jauns. Tas, kas tika izdarīts, tika pastiprināta attiecīgi šī pārbaude, vai valodas zināšanas ir vai nē, jo pašā sākumā pietika ielikt ķeksīti un iespējams, ka to darīja citu vietā kāds cits, ja, kurš to valodu zināja. Šobrīd mums ir 27 ierosinātas lietas un nodotas valsts policijai pārbaudīšanai par dokumentu viltošanu, dodot dokumentus par valodas zināšanām, kas ir īstenībā viltoti. Un jāsaka tā, ka mēs tiešām aicinātu tā nedarīt. Mūsu speciālisti spēja konstatēt šādus gadījumus, un praktiski visos šajos gadījumos ir bijis pamats lietas ierosināšanai, un valsts policija to izdarīs. Par šoferu skaits ir samazinājies. Salīdzinot, ja pats vēsturiski lielākais pīķis mums bija drusku vairāk kā 8 tūkstoši šoferu, tad šobrīd tie ir 6 tūkstoši. Ja mēs paskatāmies uz tirgu kopumā, jāņem vērā, ka viena daļa no viņiem tāpat nebija aktīvajā darbā, strādāja vai nu uz svēku dienām, ka bija lielāks pieprasījums, bet ikdienā nē. 6 tūkstoši būtu no viens puses pietiekams skaits, bet atkal no šiem 6 tūkstošiem ne visi ir katru dienu pieejami, un tāpēc var veidoties situācijas, ka taksometru grūtāk dabūt. Jāņem vērā, ka arī cilvēku pārvietošanās šobrīd ir tomēr mazāka nekā normālajā laikā, bet lielāka nekā tā bija 20. Gada laikā. Un vēl viena tēma, kas mazāk dzirdēta, ja salīdzinām ar elektrovilcieniem vai dīzeļvilcieniem, tāds formulējums – bateriju vilcieni. Un par bateriju vilcienu iepirkumu autotransporta direkcija ir uzticēts tieši veikt iepirkumu. Es saprotu, kā vidē draudzīgāks risinājums tieši Rīgas, pievirīgas satiksmē. Tas varētu būt, kādi īsti ir tie pieteikšanās termiņi, nosacījumi? Vispār, ja mēs runājam par šādiem vilcieniem, ir alternatīvas, no kā izvēlēties Latvijai piegādātāji? Būs tur tam iepirkumam segums? Alternatīvas ir, un par piegādātājiem mēs uzzināsim, es domāju, visai drīz, jo janvārī tiks izsludināts
izdomātu pirmā kārta, ja apzināsim, kuri varētu būt tie pretendenti, kas ražos. Un Eiropā bateriju vilcieni jau darbojas un pastāv. Tas priekš Latvijas no vienas puses ir jaunums, bet kur ir tas galvenais plus? Viens vidē draudzīgāks un Eiropas atvesināšanas fonds nedos naudu dizelvilcienu iegādēji, ar to mums jārēķinās. Un bateriju vilcieni ir tādi vilcieni, kuras var izmantot ne tikai elektrolīnijās, kas ir elektrificētas, bet arī līnijās, kur šobrīd kursē dizelvilcieni. Un pamat doma ir bateriju vilcienus izmantot līnijā Bolderāji-Sigulda, kas būs savā ziņā tā kā jauna līnija, apkalpos ne tikai Rīgas iedzīvotāju vajadzības, bet arī tuvo pierīgu, gan Sigulda, gan Carnikavu. Un mēs varēsim vienu daļu dīzeļu vilcienus no šīs līnijas pārvirzīt uz citām līnijām. Tās perspektīvas redzējums kad? 26. Gads ir plānots, kad mēs redzēsim pirmos bateriju vilcienus jau uz līnijām darbībā. Tāds ir tas mērķis arī